Re, viss ēters ir te! Bet šogad 8. maijā arī godinam un sveicam dzīvības devējas māmiņas, jo šodien ir arī maija 2. svētdiena, kad atzīmējam mātes dienu. Kāda ir mātes dienas noskaņa Rīgas ielās? Lūkoties devās kolēģis Ģirds Zvirbuls. Šodien Rīgā notiek vairāki māmiņu dienai veltīti pasākumi. Piemēram, Rīgas svētā Pētera baznīcā par godu mātes dienai šodien skan koncerts Māja šūpuļdziesmas. Taču lielākoties mātes diena ir svētki, kas tiek atzīmēti ģimenes lokā. Jūs tikāt šorīt jau apsveikta? Jā, protams, es tiku apsveikta, es vakar tiku apsveikta, un šodien mēs braucam uz Leļu teātru svinēt tālāk. Dārziņā bija jau dziesmiņas un dejas. Aha. Viss notiek, jā. Tikāt apsveikta. Mm-hmm. Jā, kā vispār parasti svinēt māmiņu dienu? Nu, līdz šim vīrs apsveic ar ziediem. Būtībā tas arī viss. Vakar, pareizāk sakot, Melānija palika pie omes. Kad es atnācu pakar, viņa mani sagaidīja ar šo te zīmējumu. Tu pati izdomāji tādu zīmēt, jā? Vai omi ieteica? Es pati. Bet kāds ir labākais veids, kā šodien apsveikt māmiņu? Lūk, dažas idejas. Kā vajadzētu apsveikt māmu pareiz māmiņu dienā? Vajadzētu gaļu jau puķis iedot un savīļot. Pareizo apsveikt mammu un te iedot kafiju un tēju. Laik vienmēr kaut ko labu uzdevināt, ja mamma būtu ļoti priecīga. Un viņu vajag ļoti samīļot, ja viņa vēl stiprāk priecīga paliek. Es domāju, ka jāizbrauc ciemos un vienkārši jāstiek un jāapsveic puķītēm un jāpavada kopā laiks. Jā, galvenais ir pavadīt laiku kopā vismaz tajā dienā. Tad. Omes, vecomes, krustmātes, mamītes, apsveicam jūs māmiņu dienā! Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.